Šodien viesojas pie ekstravagantā Valda Kalnozola, un viņam šobrīd notiek mājas būvniecība. Tad nu skatīsimies, kā viņam iet un kā viss notiek. Vai tu esi celtnieks bijis, ja? Vai kā? Vai izglītība, vai kas ir celtniecība? Es esmu gan inženieris celtnieks, gan uzņēmējs celtnieks biju. Un teicu, kādreiz mēs skaitījāmies, mans uzņēmums pats labākais un krūtākais monolītā dzildbetona konstrukcijās. O, tas bet kāpēc tu saki kādreiz? Kas notika tagad? Kāpēc kādreiz? Ja tagad dzird pa būvnieku kartelu, jā, bet tā faktiski pie tā būvnieku kartela galda no Latvijas labi ir sēdējuši 25 cilvēki, jā, kopumā. Mm-hmm. Un es esmu viens no tiem, kas ir sēdējis pie tā galda. Un es neiejūtos, varētu teikt, pie tā galda un ņēma man izstūmu ārā, visu stumšanu ārā, kārtīgi izstūmu. Konkurenti? Visi kopā, tur ir konkurenti. Es domāju, ka vairāk tie cilvēki, kas ir apkārt tiem, kas sadal to. Tas nodrošina saimnes budžeta balsojumu, ka nobalso pa tādu objektu un tā tālāk, ka naudu iegūt, kurš nodrošina, ka komisija nobalso tieši par to, ka tu esi vinnētājs un tā tālāk tietā. Man vairāk tur nepatīk tā pati būtība, jo es redzu uzskatīju, tad labāk viņi kaut kādā civilizētā konkurencē, jo faktiski nu, tas summas, kas tur apgrozās, mans uzņēmums maksā kaut kur gadā 500 000. Jā, tad faktiski to celtniecības uzņēmumu ir kaut kādi 10, jā, tad bija padomājot par tām summām, kas tur kukuļos apgrozās. Esmu blondīnas, nezinu, ko nozīmē būvnieku kartelis. Es tur vairāk saistu to minēju, es tikai māju ar galvu, lai izskatītos, ka es visu saprotu. Mūsdienās ir populāri runāt par mobingu skolā. Jā. Ka tu tā un tā. Bet par vienu lietu, ko mūsu mediji absolūti nekursē, ir tā saucamais organizētais mobings. Ja vienā brīdī bija aptāvus un Kalnozols ar augstāko reitingu uzņēmumus ir Latvijā, jā, tad visu darīja, lai izsmērētu tev. Tas ir organizēta darbība. Tur visādas tiesvedības ar tevīm organizē raksti par tām tiesvedībām. Tas ir... Nu, tad tev gāžās virsū veseli kaudzi visām problēmām no visās puses. Un kā tu to izturēji? Vai vispār izturēji? Nu, relatīvi es esmu divas. Faktiski, no tās ir Zecunga. Latvijā ir pat VDK arhīvos kaut kā 30 cilvēku nokļuvuši psihiskā slimnīcā. Ja? Mm-hmm. Nu, bija sāpīgi, grūtīgi, bet, nu, kā saka, kristīgā baznīca saka, ka tu esi nogrēkojies tev viss uz kakla. Jūdaisms, kas ir kristietības pamatā, saka, Dievs tev ir izredzējis. Jo tikai caur grūtībām tu kļūsi spēcīgāks un gudrāks. Un jebkuram Dievs šo tev dāvā kļūt gudrākam un stiprākam. Faktiski es uzskatu no tā, ka es esmu izgājis cauri tam visam, ka tev visādi tur visādi mēģina izdarīt, lai tev izstumtu, izgrautu ģimenes dzīvi, personisko dzīvi un tā tālāk. Tu esi izgājis cauri un tad jau tev ir, nu, tas ir sīkums. Bija ļoti interesanti atbraukt pie Valda Kalnozola, tāpēc, ka es viņu biju dzirdējusi un lasīju tikai žurnālos. Un tur vienmēr virsraksti ir skaļi. Miljonārs, tur saimas deputāts. Un tad tu atbrauc, cilvēks parastais dzīvo 150 kvadrātmetros, 9 cilvēki, būvē blakus māju, nebūvē čiks un 10 gadus. Forši saprast, ka arī tie cilvēki, kuri ir virsrakstoši šitādi te uztaisīt, ka viņi ir šeit patās kopā ar mums. Tu biji miljonārs, nu tagad tu saki, ka tu neesi. Ir kāda atšķirība dzīvē tagad? Tas maina. Ja jūs pie manis būtu atbraukuši kāds 20 gadus atpakaļ, jā, vai 30 gadus atpakaļ, tad man jau drošības dienas būs atnesis tādu lapiņu. Te pie tevis atbrauks Katrīna, palasies pa viņu. Pie tevis atbrauks tas un tas. Nopietni, jā. Un ja man kaut kas nepatīk, man bija iespēja pazunīt jūs priekšniecībai vai kaut kā dot meseģi. Tu nevajag darīt, tu nevajag tā rīkoties. Bet tā arī ir iespēja vienkārši? Nu, jā, tad tev bija tāds, nu, tāds tavs iespējas, jā, ko tu vari izdarīt, jā, un ka tev informācija lielāka. Par, nu, tev ir vairāk komanda apkārt, ja tev ir vairāk 20 cilvēku, tad tas var to izdarīt, tas to izdarīt, un kopā tas jau ir daudz, ko var izdarīt. Ja, ja tev ir nauda, tu esi iedējis tai partijai, tik daudz tai partijai, tārtai partijai, un varbūt ne pats savs uzņēmums, ja tu saki, tu Gundari pazvan šķēlēm, lai viņš to izdara, jā, tu tur pazvan Balzēram, tu to izdari, jā. Bet ja tu tagad piezvanītu kādu, vai tu būtu oi, nē, Valda, piedod, nav laika nu, būs, nu, tagad būs drīzāk tā, nu, labi. Nu labi, vai arī, nu labi, bet nu skatīšos, jā. Tā kā negribīgāk, jā. Tad bija, okei, okay, jā, labi darām, jā. Tā jau bija politika, tas mans uzskats, tā ir tāda apzināta. Ja mums padomu laikā tur mācīja naudu nav pirmā vietā un tur un tas, tad tagad mums māca
Es viņu saucu par naudas varu, un naudas varu vieglāk manipulēt ar daudziem, daudziem cilvēkiem, ja viņi skrien pakaļ pēc tās naudas. Un līdz ar to tu esi viegli manipulējams, jā, līdz ar to viss tas arī sākās tālāk, jā, ka faktiski ļoti elementāru principu tev jāskrien pēc naudas, un tu jau esi viņu varā. Tagad zinot visu šo informāciju, ko zini tagad, jā, ka tā ir, un atgrieztos miljonāru statusā. Vai tu būtu tāds vienkāršais valdes, vai tomēr būtu tas valdes, kas, nu, tā tad piezinam tam, daram to, tagad tu klausies čau. Tā būtu aptuveni tāds valdes. Tā būtu tomēr, jā? Tomēr, jā? Vai patika tas status? Es nedomāju, ka tagad būtu varbūt arī labdabīgāks es būtu, jo tad es biju vairāk ceļvižu, ceļgas cignas tā izgājām caur mežu, 40 koki nokrita no mums, 70 zvēru palika, bet man šis ir izgāds, mērķis sasniegts un viss. Jā. Tagad varbūt būtu labdarīga. Vai to, vai, nu, varbūt ne sirds arī saprot to, ka nu, tie zvēriņi aizgājuši bojā, bet kāds kremt par to, ka tie zvēriņi ir aizgājuši bojā. Un tur tā aura apkārt. Labāk to auru, kā nu, tā dieva viedokļa aura taisīt, tomēr tādu labvēlīgāk. Ja? Un man vairāk gribētos tomēr tādu nu, tā valstī. Es uzskatu, ka kaut ko dievs man ir devis tās zināšanas. Gan politikā, uzņēmējdarbībā man tās zināšanas ir jādod atpakaļ. Un jāsakārt to, lai visiem ir labi. Nevis tur kaut kādiem šauriem. Šaurai ļaužu grupai ir labi. Un visi pārējie, nu kaut kā, mēs kaut kā izdzīvojam. Nē, mani nevajag ostīt. Man vispār nav bail no suņiem, bet ja viņi man skrien virsu un rei, man ir ļoti bail, tas, kas bērnībā tiku sakost. Man ir daudz rētas, kas klāja tieši manu dekoltē zonu. Tieši tāpēc es tā bišķi naturos. Tie amatnieki, tas ir? Jā. Es viņu saucu statki savētskī roskaši. Aha. Padomu laikās te bija zimdīķis. Tagad zimdīķis ir daļēji aizrakts un ir sabūvēts ciemats. Kā varēs tālāk paskatīties, bet es jūs pametīšu, man diemžēl ir jāskrien uz darbu. Diemžēl, bet ir prieks iepazīties. Jā, elektriķi parunā. Parunā ar elektriķi un prieks iepazīties, Kristi. Mēs tad ar Valdis varbūt arī izrādīt man teritoriju kopā. Šeit ir māja, ko būvē Kristīna kopā saviem vecākiem. Kristīns, okay, jā. Jā. Mēs ar Kristīnu dzīvojam lēnā garā, mēs pārdevām Meža parka māju, bet bija domāts, ko mēs darām. Pērkam kaut ko jaunu, lai dzīvojam šeit un būvējam klāt kaut ko. Ka mēs nopirkām divu zemes gabalus blakus un tie 10 gadus būvējam. Šitā ir garāža, bet faktiski ir pirts. Kristīnas tēci Karēls. Jā. No Tveras apgabala Krievijā, bet pēc tautības Karēls. Un Karēļi, ka viņa jaunas mājas būvē, tad viņa visu jums uzbūvē pirti. Un mēs tam tikai māju. Sievstējās katru svētdienu kopā mūsu bērni iet pirti. Dīķis, cik forši. Bet pagaidi, tajā mājā, tajā pirmajā mājā, tad dzīvoji tu visi kopā tagad, sievas tās bērni? Es saku tabors, bet latviska saima dzīvo. Jā. Tur dzīvo vecmāmiņu, maz dēliņš. Tur deviņi cilvēki mēs kopā dzīvojam. Tad sanāk, pagaidiet, mājā dzīvo. Tad Kristīnas tētis, jūs ar Kristīni, kas Kristīnas ir vēl pārējā? Kristīnas mamma. Kristīnas vecmamma. Vecmamma vēl? Jā. Kristīnas māsa. Māsa. Kristīnas dēls. Dēls. Māsas dēls. Un mūsu dēls vēl. Tur tiešām ir saime. Dabos. Ak, Dievu, vau. Man likās, ka Valds Kalnozos ir miljonārs. Tā bija dzirdējusi visā tos žurnālos. Ka viņš dzīvā ar sievas māti un vecmāmi. Ak, kur ir miljoni? Kur ir savrupmāja? Es nesaprotu. Tas ir 10 gadus, mēs esam te būvējuši. Kāpēc tik ilgi? Kā Dievs skatās, mums vienu brīdi mēs dzīvojam ar rokas mutē, tā sakot, jāsakās. Tagad Dievs, šogad Dievs tā paskatījās, mums jūs esat gana cietuši. Nu labi, šeit tev tas, un ar vēl šitas tas, un tā kā faktiski tā kaut kā. Un tad mēs nu, sākām to māju aktīvāk būvēt. Cik varētu izmaksāt šī māja? Es domāju, ka 100 tūkstošās iekļausimies, es ceru. Jā? Tiešām, man liekas, ka mūsdienās jau tās cenas ir daudz. Nu, mēs daudz ko paši savām rokām darām. Tas lietu. Bet teici, ka sākāt pirms 10 gadiem būvēt, tad plānā pirms 10 gadiem bija droši cita summa iztērēt. Mēs it kā neplānojām to naudu. Ko Dievs dos, to arī tērējam. Nē, nu, es arī gribu tādu Dievu, kas man atnesa naudu. Kaut tādā, zini, tādā tā kā filmās, tajā te,
kas ir maisā. Un es varu būt māju. Māja tomēr, man liekas, mūsdienas var, nu, nevis var, bet vispār maksā dārgāk. Un presē raksta, ka esot bijušais miljonārs bijis. Jā. Bet vispār, man liekas, agrāk vispār rakstīja miljonārs Kalnozols. Miljonārs virsaks tos vienmēr bija. Jā. Kā ir tagad? Ne, tagad vairāk neesmu miljonārs statusā. Ja kaut kādu daļu Dievs atdeva atpakaļ, ko kas bija ieguldīts. Jā. Un tāpēc arī mēs šo māju būvējam. Un, nu, kādreiz bija faktiski arī sakaļ, nu, ja tu gribi pārticis cilvēks, tu uztaisi biznesu, tad tev nāk tur kaut kādi 10 tūkstoši mēnesi. Ja tu gribi kļūt miljonārs, tad pārdod to biznesu. Ja, tā kā tas ir uzņēmumā vai tas ir tā kā naudā, man ir miljonus? Lielākoties uzņēmumā. Mm-hmm. Tā kā es pārdevu ramirēņu daļas, tad man bija miljonus. Ja. Jā. Kā ir, kad tu redzi bankas kontās jau miljonus? Nu, tad, tā kā tu esi visu laiku uzņēmēji darbībā, tad tu redzi uzņēmumu kontā, ka tev 2 miljoni atnāca, 5 atnāca, 5 aizgāja. Nu, ja tu esi to dzīvē redzējis, nu nekādi. Tavērs nekādi. Nekādi. Nu, tur atnāca kaut kāda nauda. Un tas faktiski arī var pateikt paldies Dievam, ka viņš to pieredzi ir iedevis, ka tu nesi... Jā. Vai miljons ir daudz? Maz. Man tā jāks, viņi var noterēt vienā dienā, ja labi gribi, vienā rāvienā. Vienā rāvienā, un pat nākamā dienā īsti nesaprast, kur tu esi viņu noterējis. Jā. Miljons. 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 Miljons tagad vairs laikam nav tik daudz. Nu, daudz tie ir miljards. Jā. Miljards tas jau ir kaut kāda liela summa, bet tā summa tev arī lielākoties visiem, kam tās summas viņi sēž uz kredītu lētīgi. Un es kādreiz biju tāda aktīvā celtniecība, tad es atnācu uz objektu un skatījos, kā krāsotājs krāso. Mm-hmm. Cik laimīgi cilvēki. Viņi 8 atnāk uz darbu, 5 beidz darbu un ne par ko vairāk nedomā. Bet viņiem nav miljards? Nu, bet tu mēs visi esam stresā un tu veselību sagandē. Man bija kaut kādi 10 uzņēmumi, tad tur uztraukums, ka tur jumurdes pusē varbūt tur tenī viesnīcā, tur tas var notikties, ja? Tur OK būmateriālos var tas notikties, ja? Tur ramirentā var tas notikties. Ja? Un tur Vācijā, nu, tur kaut kur stāsts, tur kaut kas nenotiekās. Un visu laiku tu to, nu, var teikt tā, čeko cauri, lai domā uz priekšu, lai kaut kas nenotiktos. Un tas tev rada tādu stresu vietu. Un otrs puse arī tā pieredze, ka tu esi 30 un 40, es varbūt tagad mazāk stresoties, teikt, ai, mirs un dievs, ja? Pats atrisināts.